Pasaules ietekmīgākie modes dizaineri. Apskats par kādu no 50 pasaules modes dizaineriem sākas ar atziņu, kas raksturo viņa radošo izpausmi. Esmu atšķīris to, ko par sevi saka Coco Chanel. Mīlēdamas sievietes, es gribēju dot viņām apģērbu, kas netraucētu vadīt automašīnu un vienlaikus uzsvērtu viņu sievišķību. Apģērbu, kas saplūstu ar augumu. Sievietes kailums vislabāk atklājas, kad viņa ir skaisti ģērbusies. Ko par Coco Chanels atzinumu saka pašmāju pazīstamais modes dizainers Gints Bude, noskaidrošu tulīt, jo viņš ir pie mani šeit studijā. Gint, kāda ir tavs viedoklis par Coco Chanels atziņu, kas sievietes kailums ir skaisti, viņa skaisti ģērbusies? Nu, droši vien tā ir ļoti laba atziņa, kas arī 20. Gadsimtā ir tā ļoti labi pierādījusies, jo, man liekas, sievietes, un vīrieši ir atkāpušies no šī Chanels principa un tomēr pierādījuši, ka svarīgi jau tomēr ir šīs te klētas un skaisti izskatīties ikdienā un viss skailums jau ir pazaudējis varbūt arī to noslēpumu, kas vēl bija pirms 100 gadiem. Pastāsti, kā tu izmanto šobrīd lasi šo enciklopēdiju, kas nav romāns? Nu, īstenībā tā ir tiešām ļoti, ļoti saturīga lasāmviela, tīpaši visiem gan maziem, gan lieliem, gan modes speciālistiem, gan vienkārši skolniekiem. Ir tīpaši ļoti daudz sievietes man pēdējos gados ir jautājuši, kas ir stils, kas ir mode, kā vajadzētu. Jo šeit ir tik smalki un tik skrupulozi izstāstīts par ļoti daudzām būtiskām lietām, kas sakārto šo redzējumu. Un tā ir manās rokās tāda pirmā fundamentālā sistematizētā tabula vai grāmata ideāli. Ja kāds grib, ja kādam veicies ir labi, nu, kādā sistēmā vai ideāli ķīmijā, ja, tad es varētu teikt, tā ir tāda modes Mendeļejeva tabula. Līdz ar to es varētu teikt, ka šī grāmata, un liels paldies arī autorei, nu, viņa ir unikāla. Un tomēr, Gint, šī ir tā grāmata, par kuri vērts pastāstīt vairāk lasītājiem un arī skatītājiem par tās uzbūvi, jo sākotnē tā šķiet diezgan sarežģīta, jo šeit ir 50 dizaineri, kas ir sagrupēti 6 tematiskās nodaļās, atbilstoši katra mākslinieka stilam un ieguldījumam. Tādā veidā mēs varam sekot līdzi modes attīstībai pasaulē. Savukārt, grāmatas vidū ir vēl sadalīta vairākās joslās. Vidējā joslā ir svarīgākie notikumi modes dizainera dzīvē. Joslā virs viņa ir šie ietekmes avoti, kultūras notikumi, pasaules vēstures notikumi, kas ietekmē pašu dizaineru. Savukārt, zem šīs vidējās joslas ir tie cilvēki, tie modes dizaineri, kas ir ietekmējušies no šī galvenā dizainera un turpina viņu iesākto. Šī ir grāmata, kas tieši caur 50 dizaineriem, ļoti būtiskākajiem, parāda visu būtību. Tie 50 ir tieši autores māksla uztvert pasaulē ļoti būtiskāko un tiešām analizēt un lasītājām patīkamā formā izanalizēt to modi. Jo parasti jau ir tā mūsdienu problēma. Nu, kas tā mode, kas ir stils un no kurienes tas ir un kāpēc to drīkst un kāpēc to nedrīkst. Tad šī izlasot vai iedziļinoties šādā grāmatā, viss uzreiz kļūst īstenībā skaidrs. Šeit ir arī grāmatas beigās ir alfabetiskais rādītājs. Lai viss būtu vienkāršāk saprotams, tad ir katra nodaļa. Katrai nodaļai sava eseja un īsi tā saturiski parādīts, par kādiem dizaineriem būs stāsts. Ir jau tie modes cikli un apļi, ja, piemēram, nu, kur tad parādījās šādas te rūtainās klētas, ja, un tas ir 66. Gads Yves Saint Laurent, un šeit var šķirstīt un šķirstīt un šķirstīt. Bet Andri, milzīgs liels paldies, man jāsākas tiešām izdevniecībai Zvaigzne ABC, jo tā ir ļoti liela dāvana pilnīgi visiem Latvijas lasītājiem, bet es gribētu teikt, ka man ir tīpaši, jo protams, strādājot modē, nu, gribēs jau redzēt savus darba augļus un 25 gadu jubileju man tūlīt ir, kā es no mazajiem neglītajiem pīlēniem cenšos pārveidot skaistus gulbjus. Jo, atšķirot šo grāmatu, jau pat 25. Lapas pusē es redzu pie viena no pasaules slavenākiem dizaineriem Calvin Kleina vienu savu mazo neglīto pīlēnu, kuram es arī biju varbūt tas, ja, kas palīdzēja kļūt par skaistu gulbi. Lūk, jā.
Jā, teica tā nekas, neglītais pīlēns ir pārtapis par Kalniņa Kleina gulbi. Šī nav vienīgā Latvijas meitene, ja? Šeit ir arī vairākas Latvijas meitenes, tā kā arī mazajai Latvijai 5 miljārdu pasaules iedzīvotāju kontekstā un 100 gadu kontekstā ir savs ieguldījums. Un Latvijā ir šīs daudz skaistās sievietes, kas, protams, grib daudz skaistas kleitas, un lai viņas tiešām izskatītos skaistās kleitās, protams, lieliski ir šī te grāmata. Līdz ar šo grāmatu iznāk vēl kāda grāmata – modes dizaina rokas grāmata. Tā noteikti vairāk ir tuvāk tev, tāpēc lieliski. Jautāšu raksturot to. Lieliski. Šī grāmata tiešām, gan, protams, viennozīmīgi enciklopēdija, un šī grāmata, es, protams, priecātos, ka iegulti jebkuras mācību iestādes bibliotēkā, jo pat jau no pirmās klases veidojot dažādas darbiņas darba mācībā, rokdarbus, šī ir ļoti labi ilustrēta grāmata, kā savi darbi jāprezentē. Jo lielākā problēma parastiem mēr Latvijā, mēs nemākam daudz kādu sevi pasniegt. Nu, latviešiem tas ir ļoti raksturīgi daudzās jomās, ka mēs nemākam sev tā pasaulīgi smuki savas idejas noformēt. Ja? Tad šī grāmata ir ļoti lieliska visiem tiem, kam patīk zīmēt. Visiem tiem, kam tiešām saista dažādi zīmējumi, tekstili, apdrukas un tā tālāk. Ieskaitot arī apģērbu, dizainu, kā pareizi izveidot skici. Divas lieliskas grāmatas, bet tagad es aicināšu jūs skatītājus kopīgi ar mums. Tikties ar divām sabiedrībā labi pazīstamām dāmām, praktiķiem, katru savā jomā, un uzzināsim, kāds ir viņu viedoklis par šīm grāmatām un kur tās praktiski varētu pielietot. Šī grāmata man tik tiešām pārsteidz. Tā ir modes dizaineru pasaules ietekmīgākie modes dizaineru. Tāda varētu būt rokas grāmata, jebkuram, kurš strādā ar modi. Ar dizainu, ar tērpiem, un man šī grāmata ļoti, ļoti patīk. Es tā esmu iedzinājusies, un pat lapiņas ir saspraudas daudzas. Un mans iedvesmas avots ir Kristiāns Diors. Kristiānam Dioram bija īpaša mīlestība uz ziediem. Un arī man šī mīlestība ir ļoti, ļoti liela. Es ļoti mīlu ziedus, un es ļoti daudz iedvesmojos no ziedu kompozīcijām, no dabas, no visa. Visa, kas zaļš un krāšņas, un tāpēc man rodās arī šie tērpi, un kurus es vienmēr mīlu izšūt ar pērlēm vai ziedu motīviem dažādiem. Dažreiz viņi ir krāsēni, šī kleita ir nu, varētu teikt, ka es skatos šo grāmatu, tad mazliet kaut kas no Kristiāna Diora, ja? Un kad es varētu būt tagad Kristiāna Diora turpinātāji. Es domāju, to varētu nēsāt ļoti smalka, gaiša sievietes, smalka auguma aprises un tāda eleganta, gaiša, skaista sieviete. Rīnas studijā divas gadus atpakaļ bija modes skate, man personāla izstāde, jā. Tad Liena, jā, kā modela demonstrēja manas tērpes, un viņa ir galvenā seja, man, tā, nu, kā mana seja uz bukletiem, jā, man reklamēja manas tērpes. Un tad es skatos, kas man patīk, un es pārlasu, bet to grāmatu es lasu vairākas reizes jau, un es iedziļinos un lasu, un arvien kaut ko atrodu jaunu. Ļoti skaisti. Man vienmēr patikusi meža džins un arī izšuvumi un akmeņi. Es domāju, ikdienā, kad skrien džinsu biksēs, vienkārši tad ir tik patīkami uzvilkt kaut ko tādu. Man, teiksim, ļoti patika arī grāmata, ko es lasīju par dizaineriem, un tā ir tāda laba iespēja viņas iepazīties. Nevar teikt, ka es esmu ļoti liels modes speciālists, bet es sekoju un interesējos un mēģinu uzzināt kaut ko jaunu. Un man ļoti patīk Versace. Diors man arī ļoti patīk, bet man vairāk patīk Gianni Versace. Viņam arī, Jolanta, kā teica, ir ļoti daudz ziedu motīvu un dzīvnieku motīvu. Ļoti, ļoti daudz kas līdzīgs patiesībā. Bet man viņš ļoti patīk ar to, ka viņam ir ļoti interesants modesnam simbols. Tā ir medūzas galva, jo, kā viņš pats saka, Viņš uzskata, ka medūzas galva viņa simbolizē skaistumu un ir sengrieķu klasikas burvība, tur saskatām, tā kā viņam ļoti patika sievišķīgas sievietes un interesanti tas, ka vienīgā sieviete, ko viņš mīlēja, bija viņa māte. Jā, bet tajā pašā laikā viņš ļoti labi izprata sievietes un spēja parādīt skaisto tērpus.
Man patīk viņa skatījums uz lietām caur vēsturisku prizmu, ka viņš uzskata, ka jāzina vēsturi, lai mēs spētu saprast un ielūkoties nākotnē. Es esmu studējis mākslas vēsturi un kultūras vēsturi, un interesanti ir tieši saprast, kā tērps ir radies. Nevis, kad es viņu ieraugu bildītē, bet man ļoti interesanti ir tas pats process un iepazīt cilvēku. Un tur arī tas stāsts rodas un veidojas vēsturi. Katram atrast to savu stilu, jo tā mode jau mainās, bet tas stils jau paliek vienalga. Jā, tieši tā. Vija, jau vairākas sezonas esam kopā raidījumā dzīvīte, vadam to, un es ik pa brīdim vēroju, kā tas ģērbusies, un cenšos noteikt tavu stilu. Vai tas ir konceptuāls, futūrisks, moderns, klasisks? Es arī nezinu. Mums ir tik daudz grāmatas par modi, ka katram stilam var atrast iezīmes. Droši vien, bet ar mani ir nedaudz sarežģītāk. Padomju laikā, kad nekā nebija, es šuvu. Es divus gadus mācījos šūt, un 81. Gadā, man jau bija šāds ar polsterīšiem taisītu jostiņu mētelis, ko es biju pati uzšuvusi. Man bija kleitiņa, kas bija izkonstruēta ar faltītēm priekšā, ar izgatavotu jostiņu. Tu jau neatceries, tu nezini, cik es tas vēl bija, kāds tas bija. Vispār tas nepastāvēja dabā gandrīz. Ja? Kārtīgs apģērbs taču bija deficīts. Un saproti, redzi, piemēram, te ir kleitiņa ar tādu, redzi, jau te uz augšu un ar šleifīti. Un tas viss ir manis radīts, bet zini, vienīgais iedvesmas avots man toreiz bija burdas. Burdas to gan. Jā, un tur tās gatavās piegrieznes, bet es vienalga es pārkonstruēju. Tā kā, ja manā laikā būtu bijušas šādas grāmatas, es jau tāpat iedvesmojos no visa, ko es redzēju, un kā jau meita, tad es tā fantazēju, kā tur varētu, un rāvēju slēdzēju dabūt, piemēram, sarkanu, nu neiespēju. Vai te nav Kristiāna Dior ietekme, ko? Tad es nezināju, kas tas... Pat līdz celītim sakrīt, tas ir... Es tikai nezināju, kas tas Kristiāns Dior stāds ir. Bet man, kas liekas svarīgi, ka ļoti svarīgi ir individuālais. Un tā kā man ir ļoti patikuši rokdarbi. Un es zinu, ko tas prasa, bet tagad man laika nav. Man piemēram, Jolanta Ozonlapa. Man ļoti patīk tas, ko viņa dara, cik daudz viņa ieliek tur tajos visās puķītēs un arī viņa pēta un stilus un jā. Un interesēs arī par personību, kurai viņa gatavo šo stērpu. Jā, un galvenais, lai varētu valkāt. Tas ir pats svarīgākais, jā, lai nebūtu augstā moda. Paklausies par jaunumiem, man kaut kā tā ir sagadījies. Piemēram, mēs esam pārizdevuši tagad Pelnrušķīti ar ceipes ilustrācijām. Man ļoti patīk, ka atkal atzims tās grāmatiņas, kas jau ir daudziem mājās izjukušas vai nav saglabājušās. Un šī pēc 73. Gada pārizdotā, nu šeit taču arī ir par tērpiem. Un tērpi tiek uzburti, bet tā arī ir tad, kad tu radi tērpu, tu viņu uzburti. Vai jaunumos ir vēl kāda grāmata, kurā saturā ir moda? Zini, lai vispār mēs varētu runāt par modi un jauniem dizaineriem, ir jābūt krāsu izjūtai. Un šī grāmata ar lodziņiem ir tāda īpaši radoša, jo šeit ir uzdevumi. Un ir jāatrod gan, teiksim, kas ir brūns, pūkains sārtajā vagonā. Mēs atrodam sārto vagonu un skatāmies, kas tur ir brūns un pūkains. Bet vēl labāk, kas ļoti daudzās tādās krāsu grāmatās nav, ir par krāsu jaukšanu. Tātad, Andri, kāda krāsa rodas, ja mēs sajaucam? Zilu, sarkanu, zaļu un dzeltenu. Lūdzu. Tulīt es uzzināšu, beidzot arī pareizi. Un man rodās tā tiešām brūnā krāsa. Tu nezināji. Nezināju. Un vēl pārizdot no 78. Gada izdevuma, bet cietajos vākos un sašūta, jo visiem, kam mājās vēl šī grāmata ir, tā ir pilnība aizjukus, bija līmētais bloks. Tās ir pasakas par dzīvniekiem. Mums grāmatnīcās vecāka gada gājuma pircēji parasti saka, nu, tur jau tikai bildes, tur nav nekā ko lasīt. Nu, tad šeit ir ļoti daudz ko lasīt. Un atkal brīnišķīgās ceipes ilustrācijas. Un tad par kaut ko nopietnāku. Valodas. Jā. Lai mēs būtu darba spējīgi Eiropā, mums jāzina... Portugāļu. Jā, arī droši vien. Portugāļu, franču un citas valodas. Un šis ir minikurs, kur tiek apsolīts, ka jau pēc 5 stundām varēs nedaudz runāt franču valodā. Un klāt ir arī disks, kas nodrošinās to, ka jau pirmos vārdus izrunājot būs
pareiza izruna. Lūk, portugāļu universālā sarunvārdnīca. Maziņa, tātad turistam atbilstoši visām situācijām. Iepirkšanās, viesnīca, pludmale. Ļoti, ļoti parocīgs izdevums. Un tad vēl viena nopietna grāmata. Dzīves svinētājs Jānis Mencis. Leģenda, matemātiķis. No pašiem mazākajiem līdz augstskolai. Metodika. Menča matemātikas grāmatas ir nepārspējams. Un Dānijā šobrīd tiek izdotas un Dānijas skolās mācīsies no Menča matemātikā. Mēs jau esam noslēguši līgumu. Tātad būs Dānijā skolas, kur izmantos Menča matemātikas. Šajā gadā mēs būtu svinējuši Menča 100. Dzimšanas dienu. Jānis Mencis nodzīvoja līdz ļoti cienījamam vecumam, 97 gadiem. Un viņa pēdējos dzīves gados Indra Imbovica uzsāka ar viņu sarunu. Ļoti atklātu sarunu. Viņš šeit ir pateicis to, ko viņš visas savas dzīves laikā nav stāstījis. Saņēmies un izstāstījis par vissmagākajiem brīžiem savā dzīvē, par gūstu, izsūtījumu. Un viņa stāsts ir tik skaists, tik inteliģents, tik bagāts, ka tika nolemts to arī atstāt pirmajā personā. Indrim Bovic uzdod jautājumus un tad ir viss, kā Mencis runā. Pat ir aprakstīts ar kādu izteiksmi. Un tas ļoti, ļoti, ļoti saista nopietna, būtībā autobiogrāfiska grāmata. Bet, protams, ir arī viņa laika biedri, kuri stāsta par Menci. Tā ir lieliska liecība laikam, nu, piemineklis izcilai personībai. Šī raidījuma iedvesmota gribu parādīt divas grāmatas, kuras būtu jālasa tām sievietēm, kurām patīk šūt, kuras sapņo par skaistiem tērpiem un varbūt grib attīstīt savu modes biznesu. Kā to ir darījušas citas sievietes. Marija Duenjas ir uzrakstījis grāmatu Sapņu atbalsts. Tas tiešām ir mega bestseller. Spānijā 36 reizes izdota 30. Gadi. Sarežģīts vēstures periods Spānijā. Un jauna šuvēja, Sīri, tiek pievilta no kāda vīrieša, nonāk Marokā, bezizejas situācijā, bez līdzekļiem. Un kā viņa uzsāk savu modistes karjeru, kā viņa atver šo te ateljē, kā viņa piesaista klientus, tur ir mārketings, tur ir visādi knifi. Tas ir tas kara laiks jau, kad sākās visi fašistiskie procesi un Maroka, eksotiskā Maroka, var lasīt. Un otra... Mīlestība ir? Par daudz, par daudz. No tās viņa te ļoti cieš. Un vēl ir kurpnieka sieva. Adriāna Triagani arī nu, būs tā, ko jāsāks lasīt, tad meklēs nākamos viņas romānus. Un šeit ir Itālija 20. Gadi pagājušais gadsimts un divi mīlētāji, Ensa un Čiro. Viņi tiek šķirti. Ensa nonāk Amerikā un arī viņa veido savu karjeru, jeb savu dzīvi saistībā ar tērpiem. Viņa šuj metropolitēna operā, tātad operas aizkulises. Atkal satikšanās, mīlestība un tērpi. Pirmie soļi modes dizainā. Stila studija stilīgā mode. Stila studija draiskā mode. Modes vēsture. Modes dizaina rokas grāmata. Un lūk, šīs dienas galvenā grāmata pasaules ietekmīgākie modes dizaineri. Un saistībā ar šo grāmatu Express konkurss. Cik dizaineru devums ir apskatīts Lovinskas grāmatā pasaules ietekmīgākie modes dizaineri. Zvaniet 5 minūšu laikā pēc šī raidījuma, un tas, kurš pirmais piezvanīs pa tālruni 25418418 pareizi atbildēs uz manis tikko uzdoto jautājumu, iegūs šo grāmatu balvā. Jā, pavasaris aiz loga. Es ceru, ka šīs dienas raidījums ierosināja jūs pārskatīt drēbiskapi, varbūt kādam doties pie šuvējas. Un vēl atgādinu, ka turpinās bērnu grāmatu pavasaris un tuvākā gaviļniece ir Ragana Vinnija. Viņai 27 gadi. Un 30. aprīlī mēs visās apgādes vaigas ABC grāmatnīcās svinēsim viņas dzimšanas dienu. Bet Tērbatas ielā 39 būs galvenās jubilejas svinības. Vairāk par šo te lasiet apgādes vaigas ABC mājas lapā. Paldies, ka skatījāties un lai jums pavasarīgs lidojums!